Andra Kiviča rādījums No Bullshit Experience kopā ar Andru Kiviču. Jaudīga saruna, konkrēti jautājumi un konkrētas atbildes. Šobrīd, netik vieglos laikos, mūs atbalsta Latvijas kredītņēmēju palīdzības programma. Katru mēnesi ap 500 kredītņēmēju samazina savu procentu likmi, ikmēnešu maksājumu un atmaksas termiņu. Ja tev ir vismaz viens kredīts, pārkreditācija, ja besošā procentu likmes samazināšana ir visefektīvākais veids, kā kompensēt pieaugošās cenas. Piedāvājums tikai saimnieciskās darbības veicējiem. Un šodien pie mums ciemos ir aktīvists Rudolfs Brēmans. Sveiks! Sveiks! Klau, nu, es šodien gatavojos raidījumam, ieeju Google, uzrakstu Rudolfs Brēmans, tur viss kaut kas lec ārā, vai ne, un tā. Un tad es parunāju dažiem cilvēkiem, viņi saka, bet tas taču ir tīrākais, tas Brēmans, viņš uzmanies, viņš ir Kremļa aģents. Tā ir maigā Krievijas varku, viņš tīst no Latvijā, viņš sauc Latviju par neizdevusies valsti, ir totālā lielākā opozīcijā nekā Gobzemes. Kā ir patiesībā? Vai tu esi cilvēks, kas īsti no Latvijā Krievijas maigo varu? Nu, nekas no nosauktā nav patiesis. Patiesībā es tev varētu prasīt, bet pats arī atbildēšu, vai tu zini kādu, kurš ir kritizējis Latvijas valdību un nav uzskatīts par Kremļa aģentu automātiski. Nu, tas ir tā kā Jurijam Duģam. Viņš tagad ir otrādāk. Viņš ir Krievijā pasludināts par ārvalstu aģentu. Tikai tāpēc, ka viņš kritizēja Putinu. Un tagad viņam jādzīvo tur kaut kur Portugālē. Donalds Trumps tika pat pagriezt, ka tur Krievijas ietekme nezin kas ir. Principā Latvijā nav bijis neviens spēks pat politiskais, kas ir opozīcija, kurus nemēģinātu šādā te veidā nosaukt. Nu, tu pats atceries, KPV laikā arī tur jau bija kaut tur Krievijas sudrava, arī tur bija lidojis uz Krieviju, tad bija JKP, tur bija Strīķa Nelaiķa, arī tur bija kaut kāds vārdu maiņa, viņa agrāk krieviskais uzvārds visiem bija tas. Tātad, ja tu kritizē, un starp citu nevis valsti, bet valdību, ir milzīga atšķirība. Es esmu šīs valsts patriots, es esmu te piedzimis, audzis, izglītojies, strādājis daudz arī ārzemēs. Un tagad tas, ko es daru, patiesībā nu, pēdējos gadus, nezinu, 5-6, varbūt nu, kopš KPV sākumiem, kritizēju, sekoju līdzi to, ko dara valdība, jo tas nav īsti nu, nav adekvāti tas, kas notiek. Un tad, protams, ir ļoti viegli, jā, tas tāds diezgan vienkāršots virspusējs, tāds, jā, o, tad viss tur Kremļa aģents, nezinu, kas tur. Nē, nav nekāds sakars. Tur gal diezgan jocīgi būtu, nevis būtu nostrādājis ārlietu ministrijā 13 gadus ar augstākajām valsts pielaidēm, gadu ASV valsts departamentā nostrādājis, nu, ka tas būtu Kremļa aģents, tad ko tad tas liecinātu par mūsu, nu, kaut kādiem dienestiem un tādām lietām. Tas jau nav viss tik primitīvi, bet jebkuru, pastāties pat Jāni Pļaviņu nabaga, arī iemet iekšā, arī Kremļa aģents kaut kādā brīdī, tikai tāpēc viņš Covid laikā ļoti aktīvi kritizēja visu. Tagad viņš tur ir bišķiņ atgājis nost, neko vairs nedara, nu viss kārtībā, lai izmirsies. Tagad tas ir tāda normāla retorika 32 gadus, kā lai cilvēki savā starpā plēstos, nu tad rekur ir tāds labs, un tas strādā uz tādu ļoti, ļoti, nu tādu, es teiktu, nu kā jūs teicu, virspusēju, kas uzskata tie virspasēji, nu tāds jautājums arī tas ir diezgan. Ziniet, pēc cilvēkiem tā varētu likties, jo īsti arī man nav skaidrs, kāda no tā ir jēga. Es biju tevā TikTokā un tu izsakies par to un par to un ļoti iedzīgs, starp citu ļoti kvalitīvs TikToks tev ir. Bet nu kas tad beigās būs? Tāpēc izstāst no malas, ka nu, šeit ir tāds Rudolfs Brēmans, kurš te lēnām sagatavo augsni, gadījumā, ja Krievi tomēr te ienāks iekšā, jo ne tu esi partijā, ne tu, teiksim, vari kaut ko baigi ietekmēt ar tiem TikTokiem un tiem viģikiem, nu, tāpēc tā varētu likties, nu, kāda jēga no tā, ko nu, viņš dara? Nu, es nepiekritīšu, ka nevar ietekmēt var ļoti labi, to mēs arī Covid laikā redzējām, ka cilvēki tomēr sāk mosties, atvērt acis un skatīties. Partijā es tagad esmu, mēs tikko sestdien nodibinājām apvienību jaunlatviešu, Rīgas Latviešu biedrības namā atbrauc 242 cilvēki no visas Latvijas reģistrējušies, mēs tagad esam un mēs ejam tālāk. Es arī kandidēju šajās vēlēšanās, biju Aldi Gobzem partijā, atbalstīju viņu līdz galām, tā teikt, no tā posma, ka mēs kopā arī iepazināmies līdz šīm te vēlēšanām. Un man nav īsti pieņemams tas nu, tāds uzskats, oi, tur vienreiz pamēģināju, nesanāca, tad vairāk nekad mūžā neko. Nē, tieši no visām kļūdām, ko mēs tur guvām mācībām, kā nevajag darīt, nu, ir jāiet tālāk un jādara labāk. Tāpēc tagad mums ir pašiem
savu partiju apvienību jaunatviešu. Vai tam ir kaut kāds sakars ar Jaunlatviju pie Fidžī salām, kur Ernests Rieksts grib izveidot jaunu Latviju? Nē, sakars nav. Ernests Rieksts esmu saticis. Pateicām, ka mums nosaukumi līdzīgi nevar ziepes. Es tev pieskatīsim viņš. Nē, tas normāls projekts. Viņam tas projekts ir ambiciozs priekš Latvijas, pat varbūt pārāk ambiciozs, bet man tieši tas viņā patīk, ka viņš ir izvirzījis tādu mērķi. Zinot, tas tā kā suni ciemā, nu viens tur sataisies braukt uz pilsētu, pārējie tur riņķi stāv, rāda pirkstiem. Nu kur tad, nu tu te sataisies, ka nāc atpakaļ, lai viņš to dara. Kā viņam tas sanāks? Es ceru, ka tur nebūs kaut kādi cilvēki, kas būs vīlušies un dusmīgi, un pēc tam savādāk tas būs jārisina. Bet principā tas, ka viņš ir atradis vistālāko punktu no Latvijas, kur vispār var aizbraukt, un tieši tur. Ja viņš tur kaut kur Norvēģijā kaut kāds gribētu fjordu nopirkt, tas nebūtu tik interesanti. Te ir tieši tas moments tāds, nu bišķiņ tāds, nu, ka tas ir vistālāk, kur prom, nu tad lūk, sametās un nopērk. Summa viņam tur ir liela, grūti priekš mazā mūsu tirgus realizējam, nu tad viņam tur, bet viņam laiks ir, viņš taču šogad viņš to grib līdz gada beigām realizēt, nu viņam tur investori kas jāmeklē, bet nē, mums tas viss ir daudz plašāk, mums ir drīzāk, nu tas tāda ideoloģiski tas pats, ko darīja toreiz jaunlatvieši pirms 170 gadiem. Bet jautājums ir, ko darīt 30 gadus, neizdodās nevienam sakārtot šo super nelielo, maz apdzīvoto teritoriju, jo Holandija uz Latvijas izmēru teritoriju ir 18 miljonu cilvēku. Nu, varbūt tās nav lēmts, varbūt tās gudri cilvēki negrib iet politikā, viņi vienkārši nevēlās tajā bardakā būt, un mums ir tādi politiķi, no kuriem personīgi es gaidu, ka kāds pateiks, Raivs Dzinters vai kāds no vienotības, kas mūžīgi ir bijuši pie varas. Ziniet, kas ir? Mēs nezinām, kā to izdarīt. Mēs nemākam. Vai vienkārši mēs nemākam piedodēt. Un jaunas partijas, kas veidojās, viss paliek opozīcijā, bet mēs nemākam piedodēt. Mēs nemākam. Vai vienkārši tā realitāte. Ja? Un viss, kas startēja jaunības Gobzemes, nekur netika, Šlesers ir atkal opozīcijā, un viņš šeit ir zēni, tāpēc kā KPV savā laikā, ja? Opozīcijā. Un kaut kas tajā Latvijā ir tāds mistisks, ka pie varas ir tie paši, kas nemāk. Viņiem neizdodās. Un tā mēs dzīvojam. Nu, daļa no viņiem patiešām arī un virkni no tevis nosauktējiem patiešām to nemāk un nemaz teoretiski nevar vācēt. Bet manā skatījumā problēma ir vēl cita. Nav pareizi uzbūvēt uz pareiziem pamatiem šī te, nu, partija. Sistēma kā tāda. Ko tu darīsi? Nu, paskaties, nu, tu pats biji KPV, nu, tas ir klasiskais variants. Izsludina ar skaļu troksni, kaut kāds viens spilgs līderis, tajā gadījumā aktieris, jā, pievienojās tur advokāts, jurists un pazīstami sabiedrībā cilvēki. Vesels bars ar tiem, kas saskrien, sastājās iekšā, kur īstenībā nevienam tur nav vajadzīgi, labākā gadījumā nu, viņiem var izspiest kaut kā tur to biedru naudu, jaun, lai viņi balso un aģitē. Bet patiesībā partijai ir jāveidojas vai kustībai, jebkādai no apakšas. Tas ir tas, ko jaunatvieši toreiz izdarīja. Jo toreiz to mērķeļa mantojums bija tāds, ka viņi sāka saprast, ka viņi ir kaut kas vispār, nu, kaut kas etniski identisks, kaut kāda identitāte ir cita. Tu uzskati, ka COVID-19 bija afēra, pasaules mēroga? Protams. Kāpēc tā domā? Pēc tiem notikumiem, kas notika. Labs piemērs ir Arnis Krauze, ir tāds televīzijā diktors. Un bija tas video, tu droši vien redzēsi, viņš cirkulēja daudz tagad. Viņš pirms kaut kādiem 10 gadiem ar tikpat nopietnu seju un speciāli tur nostādītu balstu dikciju, lai tur tantuki vairāk uzķerās. Stāstīja tādu interesantu gadījumu, ka toreiz, tur kaut kāds tas bija 2010. Gads, bija putnu gripa, bija cūku gripa, putnu gripa Āzijās, jau tad tur maskās staigāja, bet viņi neatnāca kaut kā līdz mums un nebija populāri. Amerikā, es tajā laikā biju Amerikā, tur atnāca, tur daži jau to N1, H1 bija tas saīsinājums daudz, jo tur cūkas Helovīnos daudz to cūkas kostīmu vilku un tos burtus rakstīja, ja? Tā kā smējās par to. Te Latvijā ir tas sižets no Panorāmas, kur Arnis Krauze pasaka, stāsta sižetu no kaut kādām ārzemes ziņām, ka tur pieķerti kaut kādi pasaules veselības organizācijas augsta ranga amatpersonas, kuri korumpēti un gribējuši kaut kādas vakcīnas izbīdīt cauri, nav sanācis. Viņš to pasniedz kā tādu, nu, sliktu ziņu. Tas pats Arnis Krauze tagad 10 gadus vēlāk ar tādu pašu seju, tādu pašu balstu dikciju stāstīja no rīta līdz vakaram, cik tur ir nomiruši, cik ir inficējušies, cik ir saslimuši, cik ir kas. Un tad jau izveidoja, nu man sākumā nu arī tas visiem likās, nu, ja jau tiešām te mums tāda pandēmija nāk virsū, nu tur uz ielām ir cilvēki, tad, protams, ka visi gribētu tur glābties no tā,
Bet cilvēki jau redzēja, ka tā realitāte tā nenotiek. Nav tā, nu tur tika no rīta līdz vakaram. Parasti jau tā, iedomājies, nu atceries, bija Černobiļa, tur bija Kursk, šitā te zemūdeni krieviem nogrima. Nu vēl kaut kāds, ka notiek tādas lietas, parasti tieši valdības un medijiem liek, nu valdības liek medijiem tā kā nu slēpt, melot, lai tā kā panika neceltos. Jā. Ja kaut kas noticis, vai tieši otrādāk. Mm. Te panika nebija, bet to paniku no rīta līdz vakaram mēģināja tieši uzvarēt. Man amerikāņi paši ir stāstījuši, ka diplomāti, ka ja skaties CNN, ja tur kaut kur rāda, ka tur kaut kur ir traks kaut kas notiek, tā, tad tur viss ir kārtībā. Uzmanīties vajag no tām lietām, kur ir tieši klusums, kur nekas nenotiek, kur slēpi. Tātad. Nu, tātad te bija otrādāk tas viss. Nu, un kur mēs esam nonākuši? Mirstība. Mēs esam izmiruši pus Latviju tagad, vai tur pus Indija ir izmirusi, vai kaut kas ir noticies. Nu, tos ciparus skatoties, nu, tur viss ir skaidri gaiši redzams. Protams, ka jā, vīrus eksistē, jauns kaut kāds paveic. Es pats ar viņu izslimoju, tādā veidā dabūju uz pusgadu QR kodu, aizgāju kā brīvprātīgais pat Stradiņos pastrādāt, tā kā sauca. Bija baigi interesanti, visi tur teica, jā, tur dakteri, mārsti, mokās, vajag iet palīgā. Pieteicās izrādās 126 cilvēki, no kuriem 26 mēs tur arī pastrādājām pāris nedēļas, jo īstenībā vairāk nevajadzēja. Bija mēnesi birokrātija, bija tur visu plaušu rengeni jātaisa, QR kods man tieši tajā brīdī bija, mums nebūtu bijis, nevarētu nemaz iet tur pastrādāt. Aizgāju, nu man tur info centrā lika, tur norādīja cilvēkiem, kur iet, nu it kā liederīgi, ja, bet es redzēju, tur tie visi ārsti, tur ācenis, kafīņu mierīgi, dzer čībiņās, staigājās, tur fūrmanis, tur mierīgi. Nu, normāls slimnīcas dzīve. Neviens kaut kur skrien, ne kaut kādā ātrie, tur galkām kaut ko nes, nekas tāds. Es redzēju tās gultas, ko panorāmā rādīja, ka tagad gaiteņos tik liktas liks, un viņas joprojām tajās telefonos kaut kādu mēnesi vai divus vēlāk es tur biju stāvēju. Neviens viņus pat nebija paņēmis, viņš bija stūrī sastumts. Nu, tas viss bija, mana ārsta stāstīja, kā tur viņiem ir tā iekšējā slimnīcas sistēma, kur var redzēt, cik tad tie pacienti dienā ir iereģistrēti ar Covid, ka panorāmā stāsta, ka bezmaz, nu, tur katastrofa, mums nezin kāda. Viņi paskatās, tur 3, 4, tur pa visu slimnīcu, 5 dienā iereģistrēti, nekas nebija tāds. Mm. Tas viss tika uzpūs. Un ne jau te tikai, nevajag domāt, ka mēs tik kaut kādi pasaules centrs, kur te tas viss risinās, tas bija visā pasaulē. Bija šāda lieta, un citās valstīs, nu, es teiktu, veiksmīgāk cilvēki pret to iestājās un cīnījās. Un Amerikā vispār štati bija, nu, kā Florida vai Texas, kur tur pilnīgi gubernatoru līmenī pateica, ka nē, nekas tāds nebūs. Visi beigās sanāk, ka tas tomēr bija biznes vakcīnu ražotājiem. Nu, es nezinu, cik triljonu liels, bet nu, skaidrs, ka miljardi, protams, jā. Un viņš jau nekur nav beidzies, paskaties, tagad šodien vakar bija ziņās, ka kaut Latvija pērk kaut kādas vakcīnas, tu pats teici Zviedrijā, ka viņas tur met ārā. Zviedrija, jā, šodien 8,5 miljonu dāvis iznīcināja. Nu, kas par to ir samaksājis, izrādās Eiropas Savienības, tur Eiropas komisijas kaut kāds līgums ar Latviju, noslepenots, kur neviens nav redzējis, tur mēs viņu no budžeta esam nopirkuši tās vakcīnas, pēc tam mēs tur kaut kur atdāvinam, bet es jau nedomāju, ka tas ir par vakcīnām. Tas ir, nu, tomēr tāds veids par kontroli, un ja Merķeļa laikā tie bija muiškungi un brutāli, nu, tad tā kā verdzība, es domāju, nekas jau nekur nav pazudis. Jā, humānismu vilnis pārvēlās par Eiropu un pasauli, mēs te bijām aizkavējušies, bet tas jau nekur nav pazudis, ka kaut kādi gudrāki onkoļi apčakarē un paverdzina, nu, tas kopš Romas laikiem pārējos un viss. Un mēs tagad te varam būt ceļā uz kaut kādu digitālo verdzību ar skaidrs naudas neesamību. Un Pasaules ekonomikas foruma mājaslapā tas viss smuki ir uzrakstīts, kas te 30. Gadā ir paredzēts. Niec tam netic, visi ķiķini domā, baigi smieklīgi nevar būt tā, taču, bet tur ir pateiks, uz ko mēs virzamies un soli pa solim. Tas arī realizējās visi šie te skrējriteņi, teiksim, tur šie te zaļie volti, ja, kas ir uz ielām. Nu, ko tas iet, vai šīs tīras mašīnas, tur viņas jau ir uz to, ka jauniešiem vairs nav tāds mērķis, vēl man vajag savu mašīnu. Viņam ļoti ērti, viņi tur lēti, tur viegli, tiešām ērti, ja, bet tas līdz brīdim, kad nebūs šis te privāti īpašums dzīvokļi, pasties, kas notiek ar dzīvokļiem, nekustamā īpašuma nodoklis jau kuro reizi palielināts un 25. Gadā var apskatīties, kadra vērtība vēl būs 3 līdz 5 reizes lielāka. Un tas arī ieviesās, nu, iedomājies, tev bija zeme 90. Gados, tu viņas varēja kaut ko būvēt un māja. Kaut kad tur tas bija 90, kad beigās ir 2000 ieviesās nekustamā īpašuma nodoklis. Sākumā viņš bija pāris santīm kaut kādi, visi vēl smējās, o, tev tur atnācis rēķins, 14 kaut kādi tur centi, nu, kas tur ko nenomaksāt, jā. Pēc tam viņš pārvērtās uz pārdesmit jau eiro, un tagad viņš jau vispāris 100 ir, būs pāris tūkstoši, un tas viss beigās tev tiešām liksies, kāpēc man te kaut kāda māja vai dzīvoklis, kur baigi, nu, tev 3000 gadā jāmaksā tikai par nodokli, nu, vieglāk ir paīrēt kaut ko.
Nu, tagad tu paīrēsi, tā kā visi paīrēs, nu, tad būs tāds Ķīnas modelis ar sociālo reitingu sistēmu, kurš slikti uzvedīsies, tas vairs nevarēs neko paīrēt vai būs ierobežots. Kas īsti bija KPV, pastāsti, lūdzu? Kas tas bija pa pasākumu mistisku? Es atgriezos Latvijā un tieši dibinājās, vai kas tur bija, tas bija nākamā gadā, jā, pavasarī vai ziemā jau dibinājās, tur tieši pievienojās Gobzemes, un tad bija tāds, nu, tāda ažiotāža bija, ka tas KPV bija tāds, nu, saskatīts kā tāds spēks, kas beidzot, nu, tad ar tautu, ar cilvēkiem, nu, tik būs. Un tad bija vajadzīgi cilvēki. Es pazinu tikai Artusu Kaimiņu, jo viņam jau pirms tam viņš bija ievēlēts Saimā, viņš jau tur bija, un es viņu šeit tad tur kaut ko tur vēl Facebookā sarakstījāmies, vai kaut ko tur es viņam mēģināju pakonsultēt, palīdzēt, un tīri tā. Bet tad jau, ka pievienojās Gobzemes, nu, tad bija skaidrs, ka tas ir tā nopietni. Gobzemes nepazinu. Un tad es ar viņu satikos un teicu, nu, jums vajag cilvēkus, vajag spēcīgus cilvēkus, bet cilvēkiem nekas nebūs. Viņi teica, nu, jā, vajag cilvēkus, kur tā būtu. Nu, es pieslēdzos, sāku meklēt cilvēkus. Tu biji tāds vesels saraksts ar cilvēkiem, kurus vajadzētu piesaistīt. Es izgāju cauri visiem kontaktiem, satlasīju kādus 100 cilvēkus. No tiem, nu, tiešām tu biji spilgtākais, Kaspars Kambala bija speciāls Kipru lidoja pie Kambalas. Man tur viss sevi jābrauc apkaļ ceļās. Nu, jo viņš tas cilvēks nu, nevarētu neklāt, ja ne ar tevi arī nevarētu, kas te uzrakstītu tikai kaut kādu tur Facebookā vajadzēja satikties. Un salasīja, nu, cik nu, varēja kaut kāds cilvēks, starp citu ar Kambalu viņu kļūdu izdarīja, kad neielika viņu sarakstā nobijās. Jo ja tu esi skandalos, nu, tu viņiem likās, nu, kur tad vēl arī Kaspars, bet viņš būtu izdarījis savu darbu, pusprocentiņu, procentiņu klāt būtu piedevis, un varbūt tas būtu izšķiroši. Nu, tādī brīdī. Un tad viss bija labi, un tur tās aizkulises. Es nezināju, ka viņi jau tur ap Jāņiem esot tur sašķēlušies, sastrīdējušies, ja tur Aldis ar Artus kāpēc tam izrādījās, jo viņi negribēja to celt ārā, nu, tad vispār neviens vairs nebalsot pajukt. Tas viss nolēma, labi, ejam sakos tiem zobiem uz vēlēšanām. Un arī tu pats stāstīji, kādas tās sanāksmes bija, nu, tur tādās saspringtās gaisotnēs, ja, un tur augstos toņos tiem kandidātiem, tā kā jums. Un es jau viņiem, nu, sanāk tā, nu, es sarunāju tos cilvēkus, tad man bija uzdevums vispirms cilvēkus sarunāt, bet tam viņiem pārliecināt, ka vajag tos cilvēkus. Un tu pats arī atceries, ka tu gāji pirmo reizi pie viņiem, arī nebija tā, ka tur atpostām rokām. Doma bija, ka dabūs vairāk vietas un ka būs beigās pozīcijā un ka varēs tie... Es domāju, ka kaimiņam bija vienošanās pirms tam, kā tagad izskatās, jo tas uzreiz pēc tam pēc vēlēšanām bija skaidri un gaiši redzams, ka viņam vienošanās ar vienotību un viņš aizgāja ar vienotību. Bija tur, ko tur izvirzīja sākumā Bordāna, pēc tam Aldi Gobzem, nu, pēc tam, ka tāda kompromisa figūra, nu, tur ar 6% iekļūšie, bet, nu, redz, kāds mums te foršs cilvēks, Kariņš. Un, ja nebūtu aizgājuši toreiz, nu, ja Artus būtu stingru, nu, viņš nebūtu viņiem vienojies, bet būtu noturējis, būtu cita situācija. Bet viņš bija to izdarījis jau savlaicīgi, un viņš jau pats tur kaut kādas īziņas rādīja pirms tam jau pavasarī, ka tur kaut kāds Hosams Abu Meri ar viņu flirtē, tur nāca pie mums un tā tālāk. Un es domāju, ka viņš vienā brīdī vienkārši ar viņu vienojās. Ja tas nebūtu noticis, tad tas izaugt varētu lielāks. Bet tam vajadzīgs bija nu, stingrs mugurkauls, gribas spēks, un tāds viņam nebija. Un tie, kas vaino Artus Kaimiņu, kā tad tā, nu, es viņu tagad neaizstāvu. Viņš tenī pirmajā fāzē, kad viņš pirmoreiz iekļuva Saimā, izdarīja lielisku darbu. Viņš filmēja, tur izgaismoja daudz ko, bet viņš nebija līderis, kas var vadīt lielu organizāciju. Un ir milzīga starpība. Tu pat viņam teātri varētu Nacionālo teātru uzticēt, nu, teiksim, vadīt. Nu, tas pats rezultāts būtu, tas teātris tur izjuktu. Viņš bija labs orators, labs, nu, kā aktieris, labi runāja. Ja viņam iedot bija teksti, un tad neziņā viss bija kārtībā, bet tas ir pilnīgi kaut kas cits, nekā būt labam tur psihologam, līderim, lielas organizācijas vadītājiem, kurš spēj saturēt to visu kopā un nesaplēsties, nesašķelties turklāt šajā te politiskajā vidē, kur tādi, kā tu saki, numeronī, vai kas tur vēl viņam kaut kāds piedāvājums izsaka, nu tanī brīdī viņam bija jāzina tā virtuve, ka tas tā notikt var, ka vajag uzmanīties, kad nekas ej tālāk, nu labi, viņam jau tur viss kaut kas bija, un tanī brīdī viņš nu aizgāja to, nu principā jā, nodeva savu vēlētāju, jo te Latvijā to tā varbūt jau ir aizmirsuši. Es tagad ar to saskaros, es tagad divreiz Anglijā biju, Īrijā ar latviešiem tikties, nu, pirms vēlēšanu laikā, tur tas ir vēl asāk, jo viņiem tas nav pieņemami, ka kā var cilvēks, kurš kaut ko vienu soli aiziet ar to kopā, pret ko viņš tā kā gribēja cīnīties. Un, tā kā, un tur varēja ļoti labi redzēt par Kremļa aģentiem. KPV laikā pavīdēja šīs te, jo atceries, bija prasīja, vai jūs ar saskaņu iesiet kopā vai ne, un mēģināja teikt, ka viņi arī redz Kremļa aģenti, ne, bet nu Kremļa partija, KPV. Tik, tad kas tad te sanāk?
Tas sanāk, ja tā, nu pieņemsim, ka tā bija Kremļa, nu hipotētiski Kremļa partija, tad sanāk, ka beigās viņas mērķis bija iedabūt Kariņu valdībā un atbalstīt ar savām cik tur 11 balsīm. Tad sanāk, nu kas tad tas ir? Tanī brīdī pazuda visas tās runas. Jā. Arī bija, es atceros, bija pat Inga Spriņģa un visi žurnālisti slavēja Artus, ka viņš, viņš nolēma Kariņu atbalstīt. Pēkšņi bija varonis. No, tā, no šī tas pēramā zēna, kur visi tur nezin kādi, tur kotle šādā nezin kas. Pēkšņi viņš bija cēls, tur jā, tur tāds un tāds, un visi, visi ģirģeni, un kas tur pa ministriem aizgāja, arī pēkšņi nu, tādi baigie, ja? Un tas vienā momentā, vienā sekundē, nebūtu viņš aizgājis, būtu turpinājies tās visas samazgas, bet nu, viņš aizgāja. Nu, tas radīja traumu tai partijai, viņi tur sašķēlās pilnībā, radīja arī kaut kādu, nu, zinām, gribot, negribot, bet traumu arī Aldim Gozamam, kas rezultējās arī līdz šim vēlēšanām, viņš vairs neusticējās. Viņš negribēja līderus kaut kādus vēl citus, vai divatā, vai trietā, vai kaut kā, viņš to pats tā kā uzbūvēja, bet viņš viens pats bija. Un nebija viņam tā kā, teiksim, no Šlesera partijā, tur bija vismaz, tur skaties, kur gribi, tur Vils Krištapāns, Zivtiņš, nu tādi cilvēki, Mārcis Jencīs, nu katram ir kaut kāda sava auditorija, savs kaut kāds loks, nu lok, un tad tādā... Es vēl Jencīs man nav skairis, kā sodīs cilvēks varbūt saimā. Viņš sēdējis divas reizes. Bet es nezinu, man nav tāda informācija. Es esmu dzirdējis, bet, es nezinu, bet tas jau nav. Tur varbūt viss kaut kas no ilgums varbūt. Tur ir 10 gadu laikam kaut kas tāds. Divas reizes, nevienu reizi taču viņš sēdējis. Jā. Un tas tā. Bet nu ko, nu, cilvēks var mainīties. Un tas, ka viņam ir tāda pieredze un bagāža, varbūt pat tieši ir. Labi. Labi, nevis, ka vienreiz, nu, nedomājies, vienreiz kaut kas tev dzīvē nodēja, un tad tu nu vairs nekad un neko. Nē, es vienkārši man kā vispār saimā var būt sodīts, jo tas, zinu, ka bija tās likums, ka nevar saimā būt sodīts. Un tur, man liekas, ir gadi kaut kādi, cik ir pagājis laiks par to. Un tādā ziņā tev ir taisnība, tie cilvēki tika pievilti, tie 120 tūkstoši, bet tu jau nevari, nu kāda tad ir alternatīva, nu ko viņam darīt? Labi, kaut kāda aizbrauc uz ārzemēm, kaut kāda joprojām tagad brauc projām, ja tagad, ka militārais obligātais dienas draud, bet pārējiem, kas te paliek, nu viņiem jau tomēr viņi saprot, nu, ka kaut kas nav, nu tad, protams, ka ir jāturpina. Un ir jāturpina, nevar pamest. Te bija labs piemērs, neatceros, kas to teica, bet ka, nu, kad tu apracies vienreiz vai tur attiecības izjūk, nu, tu nezinu, ka vairāk nekad nesu sievieti negribēs redzēt, tu nākamreiz tu labāk izdarīsi. Nē, naga brečnes, priznak par jādečnesķi. Klau, Roma, man tev jautājums, kādas tavas attiecības ar alkoholu? Jo mūsu pircīgajai programmai ir jauns atbalstītājs pievienojies veikalu tīkls Alko Outlet. Ja? Un šeit ir Alko Outlet jautājumi. Ja? Un tu varētu vienu no viņiem izvilkt un uz to atbildēt. Un paldies, attiecības droši vien jāsaka, tā kā Džilinžers teica uz jūs, tomēr jau ar cieņu jāizturās pret šo te ir. Es esmu dzīvējis, esmu nedzēris pāris gadus. Tu esi viskārreiz piedzēries? Protams, tas bija kādreiz. Tā, nu kas rakstīs? Rums, viskijs, šņabs vai džins, tīrs vai koktēlī. No šiem visiem man ir bijuši periodi, ka es visu tā kā izbaudu. Es atceru, es nekad nebiju džina, tāds baigais džina fans, bet es biju Āfrikā 10 dienas Tanzānijā, un tur viņiem ir nu, populārs baigi džins, tur visos veikaliņos, ko es sāku dzirt džinu, un pēc tam te kaut kādu pusgadu tā kā baudīju viņu. Nu, tā kā, ja man tagad būtu jāizvēlās no šiem te nu, šņabi, nē, tas kaut kad jaunībā bija vairāk studiju gados. Nu... Labs rums varētu, nav sen to, es sakāju, es ar Karību, kuras bija Jamaikā, tur kaut visu rumu dzēr. Man viņi bija ģeogrāfiski. Es tu vairākus gadus nedzēru vispār. Kas notika? Es, nu, visi saka, un parasti visi gadu nedzēru. Un man pateica, ka gadu tas pa maz neko tu tur nespēj, neaizgribēja attīrīties. Ka pa gadu neko tu tur neatīries un pēc tam tu turpini. Un es gribēju divus gadus, jo tad jau tu sāc, tad tev vairs tā kā, tad tu varot atgriezties tanī stādijā, ka tu atkal tā kā pirmo reizi dzert un tā, jā, un izbaudīt. Un tad es būtu arī turpinājis, bet nu labi, jaunajā gadā tur šampīti iedzēru pēc tiem diviem gadiem. Un tā, tagad es tiešām tā šad tad kaut ko iedzēru, pabaudu, bet stipros maz. Aizies uz Alko Outlet veikalu, ja, tad tu ieraudzīsi šitādu kartonu kastu, kurā ir 4 vīni. Ja. Nu, tiksim tā, agrāk varēja vienkārši izlikt 4 vīnus un iet gulēt, bet te ir baigi interesantais moments. Šitnī kartonu kastē iekšā ir kods, un tu ar šo kodu onlainā, pulcējoties kopā ar vēl ar vairākiem cilvēkiem, vīnziņa vadībā, nu tā kā, pavadi tādu interesantu vakaru iepazīstot šos vīnus. Tur cilvēks onlainā stāsta, ko pabaudam, kā darām, un tur ir arī citi cilvēki. Un būtībā tā instanta var tā kolektīvi iemalkot, ja, arī kaut ko jaunu uzzinot
par vīniem. Ja? Tā kā tas tāds interesants piedāvājums. Viss redzēja, ka Covid laikā bija nu, tāds anti-vakseru tā kā viens no galvenajiem, tiksim, nu, viena no galvenajām balsīm arī Krasmā 12. decembrī. Ja? Cik tev ir soda kopā no policijas? Pa rododendru vienu kaut kādu 12, pa Krastmalu, trīs brīvības braucieni, Valka, Liepāja, Daugavpils, Baltijas ceļa, atceras pasākums arī šodien tā kā reiz atnāca pēc otrā instances. Nu, koncernās, ko tas bloķēts? Nē, es viņus pārsūdzēju visus, kaut kādus uzvarēju, kaut kādus. Man bija lielākais, bija 1000 eiro Liepājā naktī par maskas neuzvilkšanu vestibilā, kad iečekojoties viesnīcā Līva. Un policisti pēc mēneša bija skatījušies kamerās, bija kaut kāds video pētījuši sevi, atraduši, ka vienu brīdi bez maskas esmu, 1000 eiro, nu tagad tiesa samazinājusi 200 otrā instances. Daudz. Es nebiju antivaksers īsti, tāpēc, ka man, nu, es no ārstu ģimenes nāku, es neesmu pret vakcīnām, man vecāki novakcinējās, māsa arī, un es pat vienā brīdī patiesībā cīnījos par vakcinēto tiesībām, tāpēc, ka viņiem tur sasolīja visu kaut ko nu vakcinēt, es uz kārtībā, un tad tā patās piečakarēja, tur nelaida kaut kur tu vai kur tur bija, bija tāds īsts brīdis, tad es pat tiem iestājos. Manā skatījumā izvēles brīvība, tas ir tās, kas vārda brīvība, izvēles brīvība, gribi. Nevakcinējies, brauc uz laukiem, dzīvo viskārtībā, bet ka piespieda visiem, nu tā, ka bez mums tiešām ar varu vienā brīdī gan drīz vai, nu tā sakot, nu darbu ja tev jāzaudē. Un bija, kas zaudēja, bija, kas aizgāja, kas tagad pat nestrādā, kas nu, un tas nav, nu cilvēks valstīs tik traki nebija. Mums bija viena no trakākajām situācijām, pat Lietuvā tā nebija speciāli brauc skatīties. Lietuvā pat striptīz klubi strādāja, tad ka mums bija lockdowns tāds, ka tev mājās bija jāsēž. Nu iedomājies, kāds sviests, mums bija tas no cikiem no 9:00 vakarā, tu nevarēji iziet ārā. Komandants tur bija. Tu man liekas, bija Norvēģijā, ne vai kur tas bija laikā. Ne, tad es vēl biju Latvijā. Nu bet iedomājies, kas tas ir pa sviestu, ka cilvēks ar suni tur nevar iziet laukos, kaut kur bija tvarstīti. Policisti viņus ķēra, tur lika sodas, tur, un tas viss bija, un tas arī nav nejauši, nu, tas ir, lai patestētu, cik tālu klanīsies un cik tālu var viņus spiest, un mēs, diemžēl, diezgan zemu klanījāmies, te citās valstīs tā neklanījās, un es to skaidroju ar to, ka mums nebija vietējā valdība, mums ir prezidents un premjers, nu, nav saprotams, tur, nu, premjers atklāti, tur ir Amerikas pilsonis, bet kas ir prezidentam, tur pa pasēm nav zināms, Tur Lato labs mēģina šķetināt to, jā. Bet tāpēc viņiem tas bija tā vieglāk. Nu, viņiem tad mēs neesam tādi, tā kā, no, viņi nav no mūsu vides nākuši. Un starp citu interesants fakts, daudz tad neapzinās, bet šajās vēlēšanās tagad, kas bija, pirmo reizi balsoja tādi cilvēki, kas sasnieguši 18, 19, 20 gadu vecumu, viņi vēl nebija dzimuši. Tad, ka Kariņš bija ekonomikas ministrs, no viņš bija ekonomikas ministrs, kurā tur 3. 4. Gadā kļuva, bet viņš bija jau Saimā 2002. Gadā, ja nemaldos, tika ievēlēts. Tātad, respektīvi, ir paaudze cilvēkiem, kad viņiem tas Kariņš tad bija ekonomikas ministrs, tagad viņš ir premjers, mēs tā, nu, un tas tā liekas normāli. Tas ir tāds, nu, tāds centrāla Azijas vai Azijas dažu valstu variants vai kaut kur tojas austrumos, nu, kad tik ilgi, un, nu, tas... Tas tāpēc arī te tā notiek, nu, tas ir ārzemju interešu realizācija, nu, tās lielās korporācijas vienalga savs to kā gribi, kas te vienkārši nu, dod pavēles vai korumpē, nu, kas tad tur ko te kaut kāds dažas miljonus nepadalīt kukuļos, lai pēc tam varētu miljārdus no šajienas izpumpēt ārā. Nu. Bet no puses, ko tad darīt? Jo Latvija principā ir nu, tāds, nu... Mas miglains ciemats pie Krievijas robežas, NATO austrumu robeža, nu, kur... Mēs esam province, jā, šeit, un mēs būsim atkarīgi no lieliem spēlētājiem, gribot, negribot, ko tī geogrāfiski tīri, jā, mēs starp divām lielvarām te vienmēr būsim rietumiem un austrumiem, bet ir milzīga starpība, pat pieņemot, nu, kā daudz arī domā, ka mēs te esam kaut kāda kolonija vai nezinu kas, jā, pat pieņemot to, ir milzīga starpība, vai te vietējie apstākļi ir nu, tādi, ka mēs pa sevi rūpējamies un ir labāk, vai tieši otrādā, ka mēs, ka, nu, tas ir tā kā, tu iedod apsargam varu, tagad viņš varēja testēt QR kodus, un viņš uzreiz sajūtās, viņš tieši speciāli vēl tur nelaida cilvēkus. Un te ir kaut kas līdzīgs, tie ārzemju, tie lielie spēki ir iedevuši tiem vietējiem kaut kādus, nu, tad kaut kādu varu nosacīti, un tā vietā, lai viņu nu, saimniekotu, pieņemsim, ja viņi vēl vairāk no sevis vēl papildus uzspiež uzkrāmē virsū kaut ko tādu, jo to tik daudz mums neprasa šie te starptautiskās lielvaras, kā mēs paši esam jau te realizējušies. Nu, tie paši amerikāņi vai eiropieši ir teikuši, nu, ka ko jūs tik traki tā klanaties tādā ziņā, ka, nu,
pieņemsim Eiropas Savienībā, tur tās regulas un direktīvas nāk ārā, viņas visām dalībvalstīm it kā vienādas. Mēs esam pirmie, kas uzreiz tur, nu tā kā skolā uzreiz tur pirmie ievieš jau. Kaut kādu Vācija, Francija vispār pēc tam nolēma, kā mūsu tur biznesiem tas nav izdevīgi, tur kaut kādām lielajām korporācijām viņa beigās atceļa, mēs jau te esam ieviesuši. Mēs izpildam no augšas dotās tādas pavēles. Kā tu redzi, kā Rudolfam Brēmanim patiktu, kā viss notiek? Manā skatījumā aplam ir pati partiju sistēma, viņa nav dabīgi izveidota, tas nav īsti tas, kas būtu vajadzīgs, un tāpēc daudz arī neiet vēlēs, ap 40% laikam akal neaizgāja. Viņi nu, tur daudz runā par tautvaldību un tādām lietām, bet ko tad tas īsti nozīmē? Taisnība jau arī ir iemācīties tanī savā ciemā, ievēlēt to pagasta veci un tad no viņa pieprasīt atbildību. Un tas ir tas, kas vajadzīgs. Nepavēlti jau bija novadu reforma. Un tur ir vajadzīga šī te kustība, vesela kustība pa visu Latviju, ka tas cilvēciņš saprot, ka ne jau nu viņam tur aiziet vienreiz četros gados vajag novēlēt, bet viņam vajag sākt veidot ap sevi, neļaut, ka viņu, nu ir jau starp citu arī veiksmīgā pašvaldība piemēra, kur ir kārtība. Jā. Labāka nekā citās pašu vai Rīga, pasties, kāda tagad ir, ja? Nu, tas taču ir kaut kāds vaiprāts. Un, kad cilvēki saprast, ka politika nenozīmē iet vēlēt vai fanot pa kaut kādu vienu līderi, politika nozīmē, ka savākat sevi vēl večus un, vai dāmas un kaut ko darīt lokālā līmenī. Un pēc tam 51% nav vajadzīgs, tas ir utopiski. Jā. Tur ir vajadzīgs, ka tur būs vēl citi, pievienoties klāt, nu tas ir tā kā mazs strautiņš tek un ietek upītē, upītē ietek lielā upē un ietek jūrā beigās. Mm. Nevis, ka pataisno mazais strautiņš kaut ko grib pataisno uz okeānam aizpildēt. Tur ir vajadzīgs, ka augoši veidojās tādas kustības tieši tāpat kā 19. Gadsimta vidū, ka latviskā identitāte izcēlās. Viņa arī tur aizsākās Pēterburgā, tur izdeva avīzi nelegāli, te Latvija atkal salasījās. Un tas viss iekustējās, ka cilvēki sāk saprast, kur ir tā problēma. Nav partiju modelis kā tāds ir atgājums, nu aplams, un viņš pat patiesībā nevar teorētiski. Bet laikam jau nemainīsies tas nekad. Mainīsies. Tas vajag saglabāt optimismu un cīņas spar un šim te visam pretoties, jo ja mēs atlaidīsim rokas un to visu tad vēl palaidīsim bezcerīgā, tas tieši to, ko gaida. Nu, tad te būs vēl uzkrāmies. Vara jau nav vainīga, politiķi nav vainīgi. Viņi dara to, ko cilvēki viņiem ļauj darīt. Es uzskatu, ka arī nākošajās vēlēšanās vienēs vienotība. Viņiem, arī aiznākošajās. Viņiem nebūs vairs drīz tās algas, tāpēc, ka jau tagad reko akal jau skolotājus uzmet un ārstus, un valsts budžetā tas nav paredzēts, un tik daudz viņi nav vajadzīgi, un viņus visus piečakarēs. Tas ir viens moments. Otrs moments ir tas, ka tomēr tai varā ir milzīga mediju propaganda. Nu, tu jau esi neatkarīgs medijas internetā, un kas ir apsveicams, starp citu, ka tev ir savs raidījums izveidojies jau nu, viens no skatītākiem Latvijā. Bet tas ir kategorija, kas nekad vispār neuzzinās, ka šādi raidījumi ir. Tāpēc, ka ir laukos cilvēki, ir tantiņas laukos, kur ir Latvijas radio viens, viņai tikai ķēra, viņai pat nav televīzija. Un tas arī ir absurds, ka mums, nezinu, kādā digitālajā valstī nespēja nodrošināt visiem pensionāriem, tur, zinu, pa brīvu internetu un planšetes kaut kādas lētās ķīniešu. Nu, tas vispār ir absurds. Pretējais gadījums mums tikos dibināšiem atbraukus kundze, solīda kundze gados no gudiniekiem, kur zināja visu labāk par visu, kas notiek gan arī izvēja kripto tirgu nekā mēs visi. Nu, es biju, tāpēc, ka viņi sēž internetā visu laiku. Un cilvēkam pensijas vecumā, nu, fantastiski, ja dzīvo viens pats, nu, vismaz ir tas, nevis Latvijas Radio 1, kur no rīta līdz vakaram skandināja to, un Kariņam nebūtu tas izdevies, un tas ir arī tāds gudrs aprēķins, starp citu nekrita nevienu valdību pasaulē, ne Trudeau Francijā, ne Macrons, ne viss turpinājās, jo te atkal saulaicīgi, nu, kara tēma sākās, Ukrainā sākās karš, un pēkšņi viss aizmirsās. Ir nākamā tēma, un tad atkal viss no jauna, un tagad taču nevar mainīt. Tagad mums te bīstam, un nezinu, kas ir, un tagad taču jābūt pa Kariņu. Plus vēl, nu, tomēr tiem medijiem ir spēks uz attiecīgu to sadaļu. Tiem, kas skatās panorāmu, nu, viņi skatīs. Man, piemēram, tētis, viņš skatās televīziju, mamma internetā. Tētis gados viņš nelieto internetu, viņš tikai tikko mammu viņam tur parādīja pastāst. Un baigi atšķirīgi. Baigā atšķirība, viņš viņam liekas, nu, mums jau to grūti iztēloties, kā tas ir, ka tev no rīta līdz vakaram vienu to pašu kaut ko skandina Ziemeļkorejā, jau arī viņiem patiesi liekas, ka tas Kims, ka tas ir nu, pasaules līderis numur viens un vislabākais prezidents pasaulē. Jā, vai kas viņš tur... Man viens pazīstams, Džeks redzēja finālu pasaules čempionātā futbolā, kur Ziemeļkoreja vien Brazīlija 3-0. Nu jā, un viņi pa ceļam Ameriku uzvarējuši, tas arī redzēja jā, to. Ka... Uzmontēts mačs. Klēs, bet ziņā mēs aizvakar sazvanījāmies vai vakar, un es teicu, klausies, nu, mēs, tu esi tāds nu, dziļā opozīcijā visam, kas notiek jā, valstī un tā. Bet tu brauc Mercedes džipā. Ja, tev ir labas drēbes, tev slikti klājās Latvijā, tu mēs dzīvo labi.
Ja tie revolucionāri taču agrāk senos laikos, viņi bija tiešām, nu tā, viņiem nebija nekāpiet dvēseles, viņi kapājās vai nepret pret pastāvošu iekārtu, bet man liekas, ka tu dzīvo labi Latvijā. Nu, relatīvi nevar jau domāt tikai arī par sevi, kā tu dzīvo, šis nav... Bet tu tiešām uztraucies par trūcīgiem cilvēkiem Latgalē? Zini, jā. Es esmu bijis tādus skatus, esmu redzējis ne tikai Latgalē, te pat Rīgā var pabraukāt, kur ir sociālās mājas, kur dod, nu, kur dzīvot, dod dzīvokļus, kur dod tiem, kam nav kur dzīvot. Bet Los Angelesā 60 tūkstoši bomži. Nu, nekas, man cik tur ir 20 miljonu kopējais skatus. Nu, visur jau būs bomži, nu, te jau viņi arī būs, bet... Tas neatiecās uz bezpajumtniekiem tikai, tas attiecās uz pensionāriem. Es apstīju statistiku, ir mums ir pensijas, sākot no 80 eiro mēnesī, invalīdiem pabalsti ir kādi ir. Un, nu, tu nerunāsim, es domāju, Latvijas situācija, ka cilvēkam, kurš ir piedzimis bez kājām, es pazīstu vienu tādu, viņš piedzimis tāds, viņam nekad viņš nebūs. Viņam ik pats ir po katru gadu vai katru otro, negribu samalot, ir jāiet uz komisiju. Jāvelk nozdi bikses, jā. Un viņi skatās, un viņi tur pārbauda un skatās, un tā, un tie paši cilvēki sēž pie kompi, tur kaut ko komisiju un skatās. Un iedomās absurds, un aklam cilvēkam ir jāpierāda, viņš joprojām neredz Latvijā. Nu, mums ir tāda veida tās lietas, un nevar domāt par sevi. Tas ir tā, kā tagad Covid laikā daudzi kļuva pa miljonāriem pasaulē un arī Latvijā, pa miljardieniem pasaulē. Te mums uz vietas, kas bija, nu bija Baibas Sipiniece, ja, šis te skandalozais, nu skandalozais zināmais piemērs, kur viņai vīra brālim pieder. Jā, un testiem, cik tur 50 miljonu apgrozījums vai peļņa miljonos, ja tur pa tiem gadiem, kas bija. Nu tā nevar darīt. Tas nav, nu tas nav ētiski pirmkārt, un tas otrkārt, nu kādu viņi atstās šo te valsti pēc saviem, nu teiksim, tu, pat ne pēc savas nāves, bet nu jau drīzā nākotnē. Tas ir tā kā, nu, tas tā kā te visi policisti un tie, kas tur ar stekiem gatavi bija daudzīt tos protestētājus, nu, tas sanāk viņu bērnus arī tāds pats cits mēnesi daudzīs pēc tam, un tas būs ok, nu, jo viņi to vidi tādu atstās, nu, un tas ir bijuši plašāk. Par naudu runājot, kā tu pats spēli naudu tagad? Ar ko tu nodarbojies? Es šobrīd nenodarbojos ar īpašu naudas pelnīšanu, man ir savs uzņēmums, kur es tā kā, nu, kaut ko padaru, bet, nu, principā šis te ir pārņēmis pēdējā laikā daudz vairāk, mēs, kā jau es teicu, esam nodibinājuši partiju. Apvienību jaunlatviešu, mēs vadam arī sabiedrisku organizāciju, vēstures entuziastu klubu, kur ir vairāk kā 200 kaut, cilvēku. Kaut kādu... Nē, es darbu, es kā konsultants. Es konsultēju uzņēmumus, kā tiem, kas grib iet uz ārzemēm, man ir sakari tajās valstīs, kur es esmu dzīvojis un tā, bet tas man vairs neinteresē tik ļoti šobrīd. Klau, tu nosodi Krievijas agresiju Ukrainā? Protams, protams. Un tas jautājums ir arī jāskata dažādos līmeņos tomēr. Viens ir primitīvi pateikt, jā, es nosodu, bet ne tikai Krievijas agresijas nosodu tās valstis, kas to pieļāva. Pirmkārt jau Ameriku. Ameriku, NATO valstis, visas Francijas, Vācijas, visi. Ko Amerika izdarīja nepareizi? No kā, kāpēc nevarēja pateikt, nu, ja jūs tur lidīsiet iekšā, nu, mēs viņus aizstāvēsim. Un viss, tad Kubas raķešu krīzes variants, nu, augstā kara laikā. Mm. Nu, kāpēc nevarēja tā saspīlēt un tik stingri un dzelžaini to pateikt? Tā vietā viņi tur pa 8 stundām Ženēvā tikās pirms kara. Starp citu, abi uzpurņos, kas interesanti, ja jau, nu, pieņemsim, tad ir tas moments, ka ja jau nu, būtu tas karš tāds, nu, ka tiešām viņi nevarētu novērst, tad Putins, nu, manā skatījumā, nu, viņš varēja lielisku kārtu izmantot, viņš varēja atklāt, pat kaut vai melojot, bet atklāt, nu, teiksim, Covid afēru, pateikt, tas viss bija reka amerikāņu izdomājums vai rietumu vai kas tur, ja sāktos bardaks, sāktos nemieri šajās valstīs, viss viņš tā vietā spēlē līdzi, tā vietā viņa... Lavrova ārlietu ministra vietnieks Repko sēdēja uzpurnī un Vendija Šermana pretī tieši tādā pašā uzpurnī sēdēja februārī, vēl tas bija februārī, pirms kara, ka viss Covid jau bija sapratuši, ka tas ir tas. Tātad tajā spēlē viņi tā kā ir uz vienu roku, bet šeit piekšņi davai, nu tad karojam. Un, diemžēl, no tā visa cietējas ir Ukraiņas tauta, iedzīvotāji, kuriem tur sagrauc mājas, kas ir gājuši bojā un karavīri Ukraiņi, bet nu, tā ir tāda gaļas mašīna. Jo rietumi to pieļauj, un tagad ar tankiem ņemās, tur kaut kā 42 leopārdus sūtīs, ja? Kāpēc tagad? Kāpēc gads bija vajadzīgs, lai kaut kādas tiem tankiem atļauj? Varēja pirmkārt viņus sūtīt uzreiz tos tankus dot Ukraiņiem, otrkārt, nu vismaz tās atļaujas sakārtot, ka viss ir parta, ka vajadzēs dosim. Tagad ņemās, nu tas ir tā, tajā pašā laikā iet Krievijas gāze caur Ukraiņas teritoriju, truba iet un iet uz Vāciju, viss notiekās. Lielās valstis palielinājušas savu apgrozījumu ar Krieviju divreiz vai cik tur reiz vairāk pat daudz. Bloomberg statistika, Krievija pirms kara bija 11. vietā pasaulē ekonomika, lielākā ekonomika. Tagad, tu zini, kur jā, 9.
9. vietā, tas pats Blumbergs. Nu, kā tas ir iespējams, kādas tur sankcijas, nekas nestrādā, tas nav efektīvi. Un kas ir vēl paradoksāli, ka mēs Latvija, kur piedod, bet nu ar plikām pakaļām uz Eiropas fonu, uz Norvēģijas, uz Vācijas, uz bagāto valstu fonu, esam ar plikām pakaļām, ar Bulgāriju varam konkurēt pa pēdējo vietu nabadzībā. Mēs dodam proporcionāli visvairāk, mēs dodam nepilnu 1% no savas ekonomikas, nu, atbalstam Ukrainai naudas izteiksmē. Kāpēc? Tas, nu, tas ir neefektīvi. Tā vietā mēs varētu otrādāk pateikt, ka mums te vajag miljārdu, lai aizsargātu savus robežus un tā tālāk, un lidot pie amerikāņiem vai visbagātajām valstīm un pierunāt viņus, ja iedodiet, nu, tomēr tai Ukrainai pa miljārdu vairāk. Tā ir diplomātija. Nevis atdot nabagiem. Nu, mēs tiešām esam Igaunija ir pirmajā vietā ar 1,1%, mēs kodiem 0,93 proporcionāli. Ja mēs paskatāmies, mēs esam 300 miljonus Ukrainai tagad jau iemaksājuši, nu, ziedojuši vai atbalsts, ja, tas, nu, militārais un finansiālais, tad Amerika ir 4 reizes mazāk. Proporcionāli, ja, sanāk skaitliski, jā, viņi tur daudz izskatās 50 miljārdi vai cik tur, bet proporcionāli tas ir daudz mazāk. Un jautājums, kāpēc? Kāpēc te ir tam džekam no Twitter, Reinim, Pozņakam, ja, viņš tur tās mašīnas dzen, ja, drandaļētas tur visādas lietotas, cilvēki dāvina viņas te Latvijā. Kāpēc nevar kaut kāds Volkswagens vai tur BMW vai tur to, nu, lielie koncerni aizsūtīt 10 tūkstoši džipus, tas viņiem vispār nekas nav. Jaunus, tur speciāli ar riepām labākām, tur priekš tiem apstākļiem uz lūdzu. Nu, kur nu vēl kaut kādas lietotas Vācijā vispār, tas būtu špic, ka tas būtu. Tā vietā mēs dzenam kaut kādu, nu, viņi jau daudz, es nezinu, cik tur 200 mašīnas aizdzenuši, vai cik tur ir, vai pat vairāk, es nezinu, tur daudz tie konvoji bišķi. Mēs to daram, tad nabadziņi te mazie turklāt paši atrodo, varbūt mums pašiem vajadzēs tās mašīnas, te, lai tagad te kaut kas, nu, nedod jau sāktos, ja, nu, loģiski tā būtu. Tu varbūt pārprati, šitie vīni tev nespīd, pēc šitiem tev būs sēd uz Alko Outlet veikalu, bet tu sen kolosāli konjaku de Pardier, par to, ka tu atnāci uz mūsu pieticīgo programmu. Paldies, bija interesanti parunāties, īstenībā visu izrunājām. Nu, ko, zin kā, kāds man tāda, kāda man tāda sajūta tēma? Gribās, lai tās tavas pūles un tā enerģija, ko tu liec iekšā tajā, ko tu dari, vainagojas ar kaut kādiem panākumiem. Lai tas vienkārši nav kaut kāds tur neliels mītiņš 12. decembrī, lai tas vienkārši nav kaut kāds TikToks, lai tev izdodās izveidot tiešām to jaunatviešu kustību un varbūt nostartēt vēlēšanās veiksmīgi, ja, un kaut kādu ieviest kaut kādu jaunu sajūtu Latvijā. Jā, nu, paldies, tas atkarīgs ir no cilvēkiem un cilvēki visi, kas grib nākt palīgā. Sazinieties ar mani, iepazīsimies, un mēs jau to ilgtermiņā būvējam tādu plašāku kustību, kur cilvēki viens otram palīdzēs, kur būs biznesa kontakti un tāds. Nevis skaļi izbļaustīties, nu, nākat visi skrienat šurp, bet tādā, nu, uzlikt uz tādiem pareizākiem pamatiem, kā tas sanāks, kā tas nesanāks, to rādīs laiks, bet piedāvājums tāds būs, un tā būs cilvēku izvēle vai darīt vai to vai nē. Un, protams, ka tagad uzreiz te pavisi metīsies visu, o, sliktais tur kaut ko nodibinājis akal, bet, nu, demokrātijā mēs dzīvojam, katrs var dibināt, ko grib, un tas arī ir jādara. Un es ar šo te piemēru īstenībā gribu iedvesmot, lai citi dibina, lai citi organizējās, lai citi apvienojās. Tieši tā kā jaunlatvieši aizsāka savu kustību un beigās izveidojās valsts Latvija. Bet tad, principā, Rudolfam Brēmnim, kurš brauc Mercedes džipā un valkā milzīgu zelta namēju gredzenu, sāp sirds par tiem cilvēkiem, kas Latvijā ir trūkumā. Tie man vectēvu zobi. Es pārkausēju gredzenē. Es atradu tētim atvilku, ne tagad, kad kārta ir lietas. Zobu zelts? Nu, tas ir no zobiem zelts ar pārpa palika. Jā, tajos laikos jau riktīgi lika iekšā. Es aizbraucu Siguldā, kur var pats uztaisīt namēju gredzenu, pats man neļāva, bet pārkausēju un uztaisīt. Bet, lai cilvēkiem ir skaidrs, Rudolfs Brēmans, tad ir cilvēks, principā, nu, turīgs džeks, kas ir redzējis pasauli un daudz, ka tev sāp sirds par cilvēkiem, kas Latvijā ir trūkumā. Par tiem 40% cilvēku, kas dzīvo uz nabadzības riska robežas Latvijā, tas ir tas, par ko tu cīnēsi. Tas un pret tiem, kas šo te izmanto un kuriem ir pilnīgi nospļauties par viņiem. Es nedomāju, ka mūsu prezidents ir bijis pie kaut kur laukos pie tantiņām, tur, kur Latvijas Radio 1. Viņš tur nav bijis, jo viņš pat es pieļauju, ka neuzskata, ka tas būtu viņam vispār, nu, nu, ka tas ir kaut kas viņa. Nu, līdz ar to un tā nevar būt. Nu, šāda atrauta, ka vieniem tur algas kaut kādu 11 tūkstoši eiro mēnesī, ja mēs tikko dzirdējām valdēs visādās tur un padomēs valsts amatos. Un otram ir, invalīdam ir tur kaut kāda 80 eiro mēnesī. Nu, tas nav pieļaujams tādā veidā. Skaidrs, paldies, ka atnāci. Paldies, Andris. Uz sarunu. Mīļie draugi, Rudolfs Brēmanis, šodien sabiedriskais aktīvists, no Bušteks pirdienas kopā ar Annu Kiviču. Laikojiet, komentiet, pats galvenais, piesakojiet mūsu kanālam. Tiekamies citos raidījumus, šodien viss pagaidām tā.
Šobrīd, netik vieglos laikos, mūs atbalsta Latvijas kredītņēmēju palīdzības programma. Katru mēnesi ap 500 kredītņēmēju samazina savu procentu likmi, ikmēnešu maksājumu un atmaksas termiņu. Ja tev ir vismaz viens kredīts, pārkreditācija, ja besošā procentu likmes samazināšana ir visefektīvākais veids, kā kompensēt pieaugošās cenas. Piedāvājums tikai saimnieciskās darbības veicējiem. No Bullshit Experience kopā ar Andri Kiviču.